Re, viss ēters ir te! Gluži kā skolā. Satraukti un sačukstādamies šodien Saeimas nama durvis svēra jaunievēlētie deputāti. Lai gan pirmā oficiālā darba diena būs 1. novembrī, jau šodien daļai parlamentāriešu bija iespēja iesēsties deputāta krēslā un mēģināt uzstāties tribīnē. Jaunievēlētos tautas priekšstāvis vēroja Madara Līcīte. Lai deputāta darba pienākuma sākums būtu raitāks, Saeimas administrācija jaunievēlētajiem deputātiem rīko mācības, kurās stāsta gan par likumdošanas procesu, gan balsošanas kārtību plenārsēžu zālē. No partijas Latvija pirmajā vietā ievēlētajiem 9 deputātiem uz mācībām ieradušies 3. Oļegam Burovam ir liela pieredze darbā Rīgas domē, strādājot gan pozīcijā, gan opozīcijā. Saeima tas ir cits situācija, bet es ļoti gribu tiešām un man mērķis, lai šeit darboties un lai tavs darba rezultāts ir redzams, lai tie rezultāti ir konkrēti. Kristaps Krištopans Saeimas nama durvis šondeļ vēra pirmo reizi. Viņš būs savas frakcijas priekšsādātāja vietnieks. Ļoti patīkam, kad administrācija, kā saka, dod iespēju iepazīties ar visu to te. No darba procesu, tā kā satraukums ir. Krietni koplākā skaitā uz mācībām ieradušies Zaļo un Zemnieku savienības deputāti. Vairākiem ir liela pieredze darbā pašvaldība domēs, taču darbs Saeimā būšot kas jauns. Aptur palicu uz ceļu, ka es atbraucu 5 minūtes vēlāk pa tām durvīm, vai ir kaut kāds cits, pa kurām pa kluso vienu. Daktariem Jakovinam ir lielākā ģimenes ārsta praksa Latvijā. Viņš sola savienot pienākumus Saeimā un būt pieejams pacientiem. Pieredze pašvaldības deputāta darbā, viņuprāt, esot priekšrocība un zināmas līdzības tā ir ar darba domē. Tā kā pašvaldība, bet, teiksim, daudz, daudz augstāk. Bet citādi nekas, zāle lielāks, šitais labāk. Vienīgais lejā, man liekas, pagrabāja to, lai svats pārplīdzis pēc kanalizācijas mažo bišķiņu, bet tas tā. Vienkārši ir 24 stundas diennaktī, 8 stundas vajadzīgas miegam, 8 stundas Saeimai. Un tad ir 8 stundas, kuras tu vari darīt, ko tu gribi. Viss. Zaļzemnieki viens pēc otru iemēģina arī Saeimas tribīnu. No tās jau 1. Novembrī būs jādod deputāta svērests. Mans zelts ir mana tauta. Kad aizrojos pirmo reizi atrasties Saeimas sarakstā, pirmo reizi stāvēt šeit tribīnē. No apvienotās sarakstas Saeimā ievēlēti 15 deputāti. Frakcijā līdzās parlamentāriešiem ar pieredzi, politikā, vairāki jaunpienācēji. Aiva Vīksna ir sabiedriska aktīva uzņēmēja, bet Igors Rajevs bieži redzams televīzijas ekrānos, skaidrojot jaunāko informāciju par kara darbību Ukrainā. Tagad abi strādās vienā frakcijā. Es esmu bijis no otras puses šeit vairākas reizes, bet šoreiz kā deputāti jā, pirmo reizi. Kā skolā, pirmā klasē. Viss ir skaidrs, viss pieteikoši vienkārši. Ticiet man, militārajā komandu punktā viss ir daudz sarežģītāk. Atbilstoši satversmai, jaunievēlētā Saeimas pirmo sēdi sanāk novembra mēneša 1. otru dienā, šogad 1. novembrī, kad arī izbeidzas 13. Saeimas pilnvars. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.